Re, viss ēters ir te! Jelgavas novada Lielvircavas muižā, pateicoties barona Pētera fon Klopmana vērienīgiem sadzīves un interjera priekšmetu deponējumam, atklāta jauna ekspozīcija. Tā ļauj sajust muižnieku dzīvi 19. Gadsimtā. Šis esot pirmais objekts Baltijā, kad visas muižas ēkas telpas iekārtotas ar priekšmetiem, kas šajā ēkā savulaika tiešām bijuši. Pēc agrārās reformas 1920. Gadā Lielvircavas muiža pārgāja valsts īpašumā un kungu māja kļuva par skolu. 21. Gadsimts gan nāca ar centieniem atgriezt vēsturiskās liecības un ēkas vēsturisko izskatu. Pateicoties barona fon Klopmana dzimtas pēcteču apjomīgajiem depozītam, tagad izdevies muižas tāpas iekārtot atbilstoši aristokrāta dzīvei 19. Gadsimtā. Protams, vēl būs jāvelta daudz gadi, lai šo vietu sakārtotu, restaurētu atbilstoši tādām no mūsu prasībām pret šāda līmeņa objektiem, bet mēs jau varam sajust to auru un tas ir daudz sološi, ka šī vieta darbosies, šī vieta atzims. Barona fon Klopmana dzimtā Lielvircavā saimniekojuši 4 gadsimtus, bet doma atgriezt muižas inventāru Latvijā baronam Pēterim fon Klopmanam radusies 2019. Gadā apceļojot Latviju, kad mazliet bažījoties, tomēr nolemts iegriezties arī Lielvircavas muižā. Zariņas kundze man stāstīja un rādīja aktuālos restaurācijas darbus muižā. Es biju ļoti patīkam pārsteigts. Ar kādu mīlestību un, protams, arī naudas ieguldījumiem tas tiek darīts. Mākslas zinātnieks Ojārs Spārīts RTV skaidro, ka tas ir pirmais gadījums visā Baltijā, kad visas kādreizējās muižas telpas izdevies iekārtot ar to vēsturisko inventāru, ko kādreizējie saimnieki iegādājušies speciāli šīm telpām. Kurzemes un Zemgales muižniecības pārstāvju pēcteči notic mūsu valstī, un uzskata, ka šādām kultūras vērtībām ir jāatgriežās mūsu zemē. Un tas ļaus mūsu sabiedrībai mācīties, izglītoties un saprast, ka kultūra tā ir gan izglītība, gan tā ir šī materiālā kultūra, kur ir jāapgūst. Un mums būs, kā saka, interesanti gan lieliem, gan maziem redzēt, ko nozīmē mēbeles, ko nozīmē gleznas, ko nozīmē galda sudraps, kurš ir ikdienas lietojuma priekšmeti un nevis tikai vitrīna muzejā. Barons Pēters fon Klopmans gandrīz 400 vēsturiskos priekšmetus Lielvircavas muižai nodevis uz 25 gadiem. Speciālisti gan uzskata, ka tas vēl Lielvircavas muižas ēka ar savu unikālo iekārtojumu kļūst par iecienītu turismu galamērķi, lielā mērā būs atkarīgs no pašvaldības un muzeja rīkotajām aktivitātēm un spējas ieinteresēt. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.